Labdien, dārgie draugi! Šodienas mans komentārs būs par terminiem. Un bieži vien mēs diskusijās dzirdam, ka dažāda veida politehnoloģi, politiķi, publiskas personas, atbildīgi ierēģi, skolotāji izmanto dažādas terminus. Šos terminus mums māca arī skolās, universitātēs. Šos terminus izmanto publiskā telpā ļoti daudz žurnālisti. Bet šodien es gribētu parunāt par to, ko tad patiesībā nozīmē daudz no šiem terminiem un kāpēc jāizmanto terminus, nevis jāsauc lietas īstajos vārdos. Šiem visiem terminiem ir latviski un būtībai atbilstoši nosaukumi. Un viens no tiem ir demokrātija. Mums saka, ka mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, demokrātiskā sabiedrībā, taču patiesībā demokrātija ir termins, kurš cēlies no grieķu valodas vārdiem demos kratos, tautas vara, un latviskais šī termina nosaukums ir tautvaldība. Vai Latvijā ir tautvaldība šodien, vai Latvijā ir partiju, ekonomisko grupējumu, interešu valdība? Tas ir jautājums jums. Izlemiet paši, vai mums ir demokrātija. Un ja mums nav demokrātija, varbūt tā ir arī atbilde, kāpēc netiek izmantots vārds tautvaldība. Nākamais termins, kuru ļoti bieži lieto, ir integrācija. Integrācija. Ko tad nozīmē vārds integrācija? Integrācija principā latviski nozīmē saplūšana. Un ja tas ir tā, ja jūs dzirdētu nevis integrāciju, bet saplūšana, tad droši vien, ka jums nepatiktu šis vārds. Jums nepatiktu politika, kas ir tendēta uz saplūšanu, sapludināšanu, jo tā izdzēš zināmas īpašības, zināmas atšķirības, kuras ir saistītas ar valstiskumu, nāciju un ļoti, ļoti, ļoti svarīgām lietām, ar tradīcijām, ar ekonomisko patstāvību. Nākamais termins, kurš šodien ir kļuvis ļoti, ļoti skaļš un aktuāls, un kāpēc es arī gribēju šo komentu ievietot tīmeklī, ir konsolidācija. Un konsolidācija, man dārgie draugi, principā nozīmē saspiešana, saliedēšana. Ja? Bet konsolidācija tādā nozīmē, kā to lieto mūsu premjers un ekonomikas ministrs, finanšu ministrs, tā kā tas tiek tagad virzīts un vazāts pa sabiedrisko mediju telpu, nozīmē samazināšana. Šī konsolidācija nozīmē samazināšanu. Un tad man ir jautājums, kāpēc brīdī, kad ekonomika, it kā, ja, pēc kaut kādiem cipariem attīstās, kāpēc mums šis budžets ir jāsamazina? Kāpēc mūsu valstī šis budžets ir jāsamazina, ja pasaules lielās ekonomikas šo budžetu palielina? Palielina savu ārēju parādu līdz neticamiem izmēriem. Kāpēc mums ir jāsamazina? Respektīvi, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, ja naudas ir maz, mēs vēl mazāk, mēs padarīsim šo telpu vēl šaurāku un mazāku, jo mēs samazināsim algas, mēs samazināsim pirktspēju un mēs samazināsim šo te patēriņu. Ja mēs samazināsim patēriņu, mēs arī samazinām savu pakalpojumu daudzumu, savu pieprasītā darba daudzumu. Un principā tas ir vērsts uz tālāku mūsu paverdzināšanu pasaules lielvarām. Tas ir tas, ko es šodien gribēju pateikt jums. Tas ir ļoti svarīgi. Un tad, kad jūs dzirdat terminus, vienmēr padomājiet par to, kas patiesībā stāv aiz šiem terminiem, kas stāv aiz saukļiem, kas ar tiem ir noslēpts un kāpēc jums tie saukļi tiek teikti. Neļausim ar sevi manipulēt un turamies.